Šis kopumā ir bijis ļoti dinamisks gads. Ja mēs skatāmies, tad kopējie auditorijas aptveres rādītāji presē nav mainījušies, tie ir nemainīgi augsti. Mēs vēl ar vienu esam otrā lielākā kategorija mediju tirgu. Mēs varam aptvert 96% no Latvijas iedzīvotājiem. Tomēr kategorijas iekšienē izmaiņas ir notikušas diezgan straujas. Izdevēji daudz strādājuši pie savu mediju attīstības. Arī mēs, izdevniecība Rīgas Viņi, esam strādājuši pie savu mediju attīstības. Mēs esam veidojuši jaunus konceptus, mēs esam attīstījuši esošos medijus. Un es domāju, ka tas krīzes periodā ir viens no galvenajiem uzdevumiem – strādāt pie mediju uzlabojumiem. Ja mēs vērtējam gadu skaitļos, tad pirmais pusgads bija salīdzinoši sarežģītāks, savukārt otrais pusgads liecina par zināmu stabilizāciju mediju tirgu. Piemēram, izdevniecībai Rīgas Viņi otrajā pusgadā ir izdevies strādāt ar 15% pieaugumu reklāmas ieņēmumos. Tas liek mums domāt, ka nākamais 2011. gads varētu būt stabilizācijas gads un varētu būt pirmās pazīmes, ka reklāmas ieņēmumu kāpums turpināsies un iespējams, ka būs izmaiņas reklāmas veidu sastāvā. Klienti kļūst prasīgāki. Viņiem nepietiek ar parastiem reklāmas laukumiem. Viņi meklē interesantākus risinājumus, viņi meklē iespēju sadarboties ar redakcijām, un reklāmas formas kļūst daudzveidīgākas. Piemēram, sadarbībā ar CMS esam veidojuši nestandartus jau šogad daudz, un šķiet, ka nākamgad vēl vairāk. Laimes projekts, Spices projekts, Gutes projekts ar žurnālu Marta. Katrs no tiem ir bijis tāds, kur redakcija iesaistās tikpat aktīvi kā aģentūra un klients satura veidošanā. Tā varētu būt viena no tendencēm, kas saglabājās uz nākamo gadu. Nestandarta reklāmas formas, daudzveidīgākas, interesantākas un reklāmas klientiem pievilcīgākas kļūs arvien vairāk. Izdevēji ir sasparojušies un to dara labprāt. Ja arī kopējie rādītāji ir palikuši nemainīgi augsti, tomēr kategorijas iekšienē, preses kategorijas iekšienē izmaiņas notiek diezgan strauji. Nedēļas žurnāli pieaudzot pārdotās tirāžas. To pierāda preses servisa dati, to rāda abonēšanas rezultāti, savukārt, piemēram, dienas avīzes iespējams nedaudz zaudē pozīcijas. Bet situācija ar dienas avīzēm nav tik viennozīmīga. Varētu teikt, ka dienas avīzes ir zaudējušas ātrumu sacīkstēs ar internetu. Ziņas piegādes ātrumu sacīkstēs ar internetu. Tomēr, ja mēs skatāmies ziņas kvalitātes un uzticamības jomā, tad avīzēm vēl ar vienu ir daudz lielāku priekšrocību. To varētu salīdzināt svarcelšanas sacīkstēs ar internetu, tad kā dienas avīzes ir krietni priekšā, jo dienas avīzes informācija vairāk uzticās pēc satura, un saturs ir daudz kvalitatīvāks. Nedēļas žurnāla segmentā pieaugums vērojams jau vairāku gadu griezumā. To var redzēt gan auditorijas datos, gan pārdošanas rezultātos, arī reklāmas ieņēmumos. Īstenībā tam ir diezgan vienkāršs izskaidrojums. Šobrīd klientiem daudz aktuālākas ir pārdošanas stimulēšanas kampaņas nekā tēlu veidojošās kampaņas. Attiecīgi šādas kampaņas bieži atrod savu vietu nedēļas izdevumos. Šī tendence varētu nākamajam gadam saglabāties, pārdošanas stimulēšanas kampaņas būs pieprasītas un līdz ar to nedēļas žurnāliem prognozējams zināms kāpums reklāmas ieņēmumos, cik liels to radīs kopīgā ekonomiskā situācijas attīstība. Kopumā, skatoties pēdējos 2 gados, mēs esam tapuši pieredzes bagātināti. Man šķiet, ka 2011. gadā pieredze, ko ir guvuši mediju uzņēmumi, nesīs daudz būtiskākus augļus. Es aicinu sadarbības partneriem tos izmantot. Laimīgu 2011. gadu!